Dzeguša kalna galiņā ugunskuram jābūt. Par šo vietu un Jāņu svinībām šeit jau rakstīts grāmatās, kuras saglabājušās no 18. Gadsimta. Kluši kā saulgriežu svinībās iepriekšējās dienās arī šeit – vainagi, dejas, dziesmas un ugunskurs. Vakara gaidītākā Jāņa tradīcija gan katram sava. Mums ir pašiem savs Jānis, un tie ir mūsu vecā gada, pagājušā gada vainagi. Tā kā šogad esam Rīgā palikuši, nebraucam uz laukiem svinēt, svinam mājās, un šis mums lielākais Rīgas kalns. Un šeit arī nākam svinēt kopā ar visiem. Līga un Jānis no folkloras kopas Karikste teica, ka svarīgākie Jāņu nakts svinību noslēpumi ir dziesmās iepīdi, kam pāri jālac un kas jāmeklē. Ko jūs šokar gaidat? Ugunsratu noteikti. Tas ir ļoti skaisti. Papardes ziedu. Papardes. Viņa vēl jauna, viņai papardes ziedu. Nu, man dadži. Šeit sabraukuši līgotāji nevien no Latvijas pļavu pļavām, bet arī no tām, kas pāri okeānam. Viesi no Kanādas stāsta, ka ceļojumu Baltijas valstīs pielāgojuši, lai šovakar būtu Rīgā. Kuras tradīcijas jums līdz šim patikušas un kuras raisījušas jautājumus? Lily, what is your favorite part of Līgo? Lily, kas ir tava mīļākā Līgo daļa? Gribi pačukstēt ausī? No. Oh, is it the dancing? Vai tā ir dejošana? Jā, man arī tā šķiet. The question is, how do you keep your families up? Galvenais jautājums ir, kā noturēt bērnus nomodā līdz saulēktam, kad viņi ir tik lieli. Šī ir mūsu pirmā nakts, un man ir daudz jautājumu par to. Bet ciemiņi no Polijas saka, ka viņi šeit līgo vairs ne pirmo reizi. Pirms pāris gadiem šeit līgojot arī sadarinājušies. Mēs šeit patiesībā esam jau piekto reizi. Mēs esam no Polijas un iemīlējušies Rīgā, šajā atmosfērā, svinībās. Es viņu bildināju Līgo svētkos 2021. Gadā. Un nu jau dzimusi meitiņa. Vecāki saka, gandrīz īsts Līgo bērns. Dāvids Frenenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.